Labrīt! Es esmu sagatavojis kārtējo storytime, un jā, šodien ir viena no tām pirmdienām, kad man atkal jābrauc uz servisu, jo es gribu, lai man salabo slēdzenes mašīnē, un līdz ar to man vairākas dienas nebūs mašīnas, un mašīna ir labākā vieta, kur rakstīt vlogus. Visā gadījumā priekšmāns man netraucēs suns, nav ventilātoru un leduskapja skaņas un visas tās dīvainās skaņas un tā tālāk. Un tā ir tā kā maza studija, kur tu sēdi Ādas divānā, tā kā diezgan forši. Es redzu video statistiku. Katru reizi, kad es ielieku video, es redzu, kad tagad cilvēki izslēdz ārā to video. Un man jāsaka tā to, ka pagājušo video noskatījās nu, ļoti daudz, tā kā 70, 80, 90%. Tas nozīmē to, ka tas vlogs pirmām kārtām bija garš, 17 minūtes, un otrām kārtām viņi diezgan daudz arī noskatījās. Tas ir diezgan forši, līdz ar to es saprotu to, ka jums patīk stāsti, paklausīties kaut ko, kamēr jūs visticamāk ēdat kaut ko no rīta. Es nezinu, kad jūs to skatāties vai rīta, kad eju gulēt, un es esmu sagatavojis vēl dažus interesantus stāstus. Tātad, man pirmais stāsts, es pat īsti nezinu, kā lai sāku šo stāstu, bet tas ir kaut kas tāds, tas visticamāk ir muļķīgi, bet ja jūs nevarat atrast vismaz bišķiņu mistiku savā dzīvē, tad es nezinu, par ko mēs vispār šeit runājam. Ir tā, es dzīvoju, nu tā kā es dzīvoju Mežciemā, es nezinu, vai kāds zina vai nē, bet kāda starpība. Es dzīvoju Mežciemā un blakus manām mājām periodiski staigā tante. Labi, tas, es pat nezinu, kā lai jums izstāsta šo stāstu, tas izklausās muļķīgi. Nezinu, vai tas ir etiski, vai tas ir nē, bet angļu valodā tas saucās tā kā bag lady. Jā, viņa laikam, vai nu viņai kaut kas nav kārtībā ar tā kā kaut kas nav kārtībā tā kā ar uztveri, pasaules uztveri un tā, vai arī viņai tā kā nav pārāk palaimējies dzīvē un viņa tā kā ir bezpajumtniece un tā. Bet, jā, angļu valodā tas saucās bag lady un tā tante ir, viņai parasti ir divas melnas somas, viņai ir garš metels un viņai ir lakats. Bet kāpēc tas ir dīvaini? Nav tā, ka es jums tā vienkārši stāstīšu par kaut kādu bezpajumtniece un tā. Dīvaini ir tas, kā viņa uzvedās. Viņa iet cauri visam rajonam un viņa apstājās ik pēc apmēram 10-20 metriem un viņa stāv vienkārši uz stūra. Un es viņu redzu jau pēdējos gadus divus un viņa vienkārši iet pa ielu, piemēram, viņa apstājās tur un viņa stāv, viņa noliek tās somas un viņa vienkārši stāv un viņa griežās tā kā uz āpli, skatās uz visām pusēm. Pēc tam es zinu, kur viņa apstāsies nākamajā vietā. Viņa aiziet tā kā pāri šeit tieši pretī un viņa atkal stāv, viņa noliek tās somas, viņa atkal stāv, viņa skatās uz visām pusēm un tas tā notiek katru reizi. Es viņai esmu gājis garām un viņa tā kā aizgriežās projām. Pēc tam, sakošu, viņa stāv šeit, pēc tam nākamais spots, tas ir tā kā pēc grāmatas, es dažreiz pārēju pāri ielai un tā kā staigāju ar suni un es vienkārši skatos, ko viņa dara un tā, tāpēc, ka, nu, es nezinu, viņa vienmēr stājās vienos un tanīs pašos spotos, viņai vienmēr ir divas somas līdz un pēc tam viņa uzkāpa augšā, viņa nostājās tā kā starp mājām un tas, kas tajā visā ir trāki, ir tas, ka nu, naktī no attāluma visu cilvēku siluēti izskatās melni, bet, es nezinu, tad nesen zinātnieki tā kā kaut kāda zinātnieku grupa, vienkārši es kaut ko lasīju tādu. Cilvēki saka to, ka ir izdomāta kaut kāda melnākā krāsa, ko, kas tā kā gandrīz vai tā kā absorbē gaismu, un tā tanta izskatās reāli tā. Viņa siluets izskatās tik nenormāli tumš. Ir tāda sajūta, ka viņa apēd gaismu. Es tiešām, man nepatīk smieties par, nu, tā kā par kaut kādiem tā kā cilvēkiem, kas ir nonākuši varbūt nelaimē un, teiksim, bezpajumtniekiem un tā. Es īsti nezinu tās tantes stāstu, bet viņa uzvedās tiešām dīvaini, un tā, kad tu viņu redzi naktī, tu viņai paiet garām, un viņa vienkārši aizgriežās projām. Es pat vienreiz gribēju apskatīties, kā viņa izskatās, un viņa, nu tā kā, viņa stāv ar muguru, bet vienkārši tu viņai ej garām, un viņa vienkārši izdara tā, lai tu vispār neredzētu viņu sevi. Viņa apstājās vienā spotā, pēc tam paiet tur kaut kāds 10-15 minūtes, viņa tur stāv, viņa aiziet uz nākamo, pēc tam iet pagalmā nākamo, un viņa katreiz stāv vienā un tādī pašā vietā. Es laikam izklausos pēc Kevina no viens mājā, viņam arī visu laiku likās to, ka ir kaut kādi, nu tā kā, tie tumšie tēli, sākumā tas kungs ar lāpstu, pēc tam tā tante ar putniem un tā tālāk. Un ja kāds no jums dzīvo Mežciemā un jūs esat redzējuši to tante ar maisiem un tā tālāk, viņi parasti uzvedās tā, nu tā kā baigi mierīgi, viņi ar vienu nerunājās un tā, viņi, bet viņa apstājās vienā un tādī pašā vietā un tas tēls ir, nu tā kā, es saku, tiešām tumšs, ir tāda sajūta, ka viņa tā kā apēta gaismu. Bet jā, labi, tas nav bailīgi, tas ir nedaudz creepy, bet jā. Runājot par tādām lietām, īstenībā bija vēl viens tāds, es nezinu, es viņu redzēju divas reizes, bija tāds diezgan creepy džeks. Viņš gāja, nu tā kā viņš gāja pa ielu, un es viņu esmu redzējis vairākas reizes, un viņš, tu vari dzirdēt to džeku, viņš vienkārši iet, un es nezinu, vai viņš kaut ko ir aplietojies, vai kas tā pa štēlu, bet viņš iet pa ielu, un viņš kā apstājās pie katra koka, viņš neiet pa asfaltu, viņš neiet pa ielas daļu, viņš iet pa zāli, un viņš tā kā
pienāk pie katra koka, apkampi koku un vienkārši kliedz kaut, izmet kaut kādu žestu ārā un vienkārši kliedz kaut kas saistīts, nu tā kā, kaut kas saistīts ar āriešu rasi, tipa tā kā arī vai kaut kas tam līdzīgs. Es nezinu, kā to izskatrot, bet gaiviņš diezgan braši, nestrēpuļoja un tā tālāk, bet tā uzvedība ir diezgan bija dīvaina. Tiekārši pie katra koka pienāk, apkampi viņu, paiet atpakaļ, uzmet kaut kādu žestu, izkliedza kaut ko un vienkārši iet tālāk. Un pēc tam pie nākamā koka. Un tu vienkārši staigā, piemēram, ar suni un viņš ir nogājis pa visu ielu un tu vienkārši dzirdi to arī kaut kur tālāk. Tā kā, I don't know. Un galvenais viņš arī nevienu neestika, bet nu... Es nezinu, ko gaidīt no tādiem cilvēkiem. Tā kā, jā. Labi, šie ir manie mistiskie stāsti par cilvēkiem, kurus es esmu redzējis mežciemā. Labi, man jābrauc uz servisu un mēs turpināsim nedaudz vēlāk. Tā kā. Es tiku līdz servisam, bet visu, ko es rakstīju pirms tam, pie mājām, par stāsti par tanti un policiju un tā tālāk, es noķikarēju slēdžu ātrumu. Parasti ir jābūt 50 un tur bija 30 un man liekas, visu, ko es ierakstīju, izskatīsies ļoti nedabiski. Es nezinu, to visu pārstāstīt vai arī būs labi. Nē, šis pleķīts pie servisa ir tā kā, es nezinu, tā kā kaut kāds kultūras centrs. Es tikko satiku tik daudz pazīstamus visādus cilvēkus. Normunds Laizāns tikko atnāca sasveicinājās un aizgāja kaut ko vēl draugus no mežcējuma un tā kā diezgan forši vienkārši atbrauc kaut ko padarīt servisā un pēkšņi vienkārši visādi pazīstami cilvēki. Vienkārši čau, jūri, kas tur notiek un tad var parunāties par mašīnām un visādām lietām un tā. Otrs stāsts es filmēšu ar šo roku. Es ceru, ka tas mikrofons nestīsies ne pret ko un jums nebūs tāds kā diskomforts klausīties to visu. Labi, otrs stāsts bija par policiju. Un es negribu, lai kāds šo izmanto tā kā negatīvi vai kaut kādā negatīvā gaismā. Lai arī ko cilvēki tautā un, teiksim, Facebookā un kā tur varbūt attiektos dažreiz slikti pret policiju, es gribu, lai jūs atcerieties tikai vienu lietu. Kad mums ir slikti, kad kāds kaut ko zog, kad jums kā draud riktīgas briesmas, vienīgais, kam jūs varat piezvanīt, ir policija, un tad policija atbrauc un izdara visas lietas un tā kā, jā. Tas ir dīdzis, bet jā. Stāsts būs par manu pirmo un vienīgo protokolu, kurš man jebkad ir bijis. Es nezinu, vai kāds no jums kādreiz ir tā kā dzirdējis vai lasījis kaut kāds daudz gadus atpakaļ. Avot ielā bija vecāks kungs, kurš izdomāja... Es nezinu, vai kāds bija tas beigu konstatējums un tā tālāk. Visticamāk, tā bija tā kā pašnāvība. Kungs vienkārši palaida gāzi un pēc tam piešķīla un tad uzspridzināja visu to savējo dzīvokli. Ja es pareizi atceros, tur bija pat tā kā plaisa tajā mājā aizgājus un tad bija nobloķēta kaut kāda tās avotu ielas daļa, tā kā apdraudēta un tad viņai blakus stāvēja policijas, tā kā pašvaldības policijas busiņš. Un tur patās aiz stūra, mums bija tāds neliels house parties, kur, nu tā kā manam draugam bija dzīvoklis, mēs visi mācījāmies vienā tehnikumā un tad vienā kaut kādā jaukā dienā mēs izdomājām to, ka mēs varētu pasēdēt un tā bija divstāva māja, policija gāja garām un viņi pamanīja to, ka mēs esam kāpņu topā un viņi vienkārši izdomāja atnākt pie mums apskatīties. Mēs bijām izgājuši ārā uzpīpēt, kāds no tiem, kas bija nākuši pirms tam, nu teiksim, pirmām kārtām viņiem visticamāk likās to, ka, nu kā, jebkura kāpņu telpa ir koplietojuma telpa un viņās pīpēt tā kā nedrīkst. Tā kā tur mēs bijām vainīgi, bet, kad viņi atnāca, mēs cigaretes bijām izdzēsuši ārā, tāpēc, ka vienkārši tā gadījās. Bet viņi uzreiz sāka spīdināties ar lukturīšiem pācīm un skatījās, ko mēs tur daram, un viņi pamanīja to, ka uz zemes ir atvērta šņābi pudele, kura nepiederēja nevienam no mums. Tos visticamāk bija iznesis ārā kāds, kas bija pirms mums. Viņi izpildījās tā kā vienu trīku. Un tas triks izklausās apmēram šādi, vienkārši, kam pieder tā alkohola pudele, un visi saka, nu tā nav īsti musējā, varbūt kādam pirms tam, bet tā nav musējā. Un tad viņi vienkārši saka, tā nav jūsējā pudele, tad vienkārši paņem un tad iemet viņu tanīm izkastē. Tiksim, tā nav mana pudele, man nav nekādas problēmas, bet tikko, kā es viņu esmu paņēmis rokās, tā ir mana alkohola pudele. Un man uzreiz var tā kā izrakstīt protokolu. Man nogur roka, tāpēc. Mums ir pārāk nenormāli daudz gaismas. Sakojuši, tā nebija mana pudele vispār, bet man līdz ar to sastādīja protokolu. Un
visa tā ķēpa ir tik nenormāli traka tādā ziņā, ka tev sākumā atnāk vēstule par to, ka tu esi aizturēts. Tad tev ir otra vēstule, ir nozīmēta tiesa, un pēc tiesas, kad tu esi ieradies, tev ir trešā vēstule par to, cik liels sots tev pienākās par to visu. Jā, un pats trakākais, pats dīvainākais, kas man likās visā tanī stāstā, es biju ieradies uz to tā kā lietas izskatīšanu, un tanī lietas izskatīšanā visdīvainākā debata bija tas, ka vai tomēr tam alkohola brandam, es negribu nosaukt to alkohola brandu, tas bija šņābis, bet tā bija šņābis pudele, kas bija apmēram, laikam, 0,5, un visi tie tiesneši, kas tur bija, nu tā kā, es nezinu, vai viņi visi ir tiesneši, viņi tur bija kaut kādi 10, un viņi tā kā čau jūri, ko tam mēs tur esam sadarījuši, es saku, es neko neesmu sadarījis, man vienkārši teica to, ka jāizmet pudele, es izmetu, un man sastādīja protokolu, viņi saka, ah, nu tā, nu gadās, neko darīt, cik liels tilpums bija tajā alkohola pudelē, un es viņam saku 0,5, un viņi saka, da nevar būt, tā man liekas, kaut kas nav pareizi, nu nevar būt to, ka šim brandam ir 0,5, tur ir tikai 0,3, 0,4, 0,7, un principā es apmēram uz 10 minūtēm vispār paliku kaut kādā backgroundā, un tie cilvēki savā starpā diskutēja par to, vai šņabim varbūt tāds vienkārši, da es zinu šitas un tās, un es vienkārši sēžu un rēcu, un es vienkārši, man vēl bija plējerīts tā kā piekārts, un es viņu biju atstājis ierakstīšanas režīmā, un es pēc tam kaut ko tehnikumā, vai kur mēs vienkārši sēdējām, klausījāmies un redzām par to, kā tiesneši diskutēja par šņabi, un tas likās nenormāli smieklīgi. Man izrakstīja protokolu par 5 eiro, un mana stipendija, toreiz bija lāti. Vislielākā problēma bija ar tām visām vēstulēm, to, ka tu esi aizturēts, to, ka tev sastādīts protokols, kad ir tiesa, tad ir bijusi tiesa, un tad trešais ir tas, ka cik lielu naudas sodu tev piemēroja, un tētis manē es nebija pārāk priecīgs, un, jā. Un tā bija vienīgā reize, kad man bija protokols tāds. Man īstenībā ir pat tā kā aizturējuši uz ceļu par tā kā ātrumu pārkāpumu, bet es vienmēr atzīstu savējo vainu un saku sastādīt protokolu, un dīvainākais, kas vienmēr ir noticis, vienmēr atnāk tā kā policists pēc 10 minūtēm, viņš saka to, ka nu, zin kā, mēs tev sastādījām protokolu par to, ka tu esi gājis pār ceļam neatļautā vietā vai ir pie nepareizās gaismas. Es braucu ar mašīnu, es pārkāpu ātrumu, viņiem visticamāk tas ātrums laikam nebija fiksēts tā kā, un viņi man sastāda protokolu kā gājējiem neatļautā vietā brīdinājumu. Es nesaprotu, kas tās pa muļķības, bet tā ir bijis jau 2 reizes, un katru reizi es tā kā vienkārši braucu projām ar domu, kas tikko notika un tā. Jā, īstenībā, runājot par to visu policijas trīku, es īstenībā esmu dzirdējis to, ka tagad pat stāstīju par to, ka kaut kādas meitenes sēdēja lietoja alkoholu mašīnā, un viņām nebija pat doma kaut kur braukt, bet tā pašā brīdī piebrauca policija, jautāja, ko jūs darat, viņām nebija iedarbināta mašīna, viņas lietoja alkoholu, un tad viņām palūdzu, jūs varētu pārdzīt savu mašīnu 3 metrus uz priekšu. Tās meitenes klausīja policijai, un meitenei uzreiz, kā viņa iedarbināja mašīnu, un pakustējās vienkārši tā kā atņēma tiesības un tā. Šī visa daļa ir ļoti nekorekta, man liekas, tā policija nevajadzētu uzvesties un tā. Bet es negribētu, lai kāds šo izmanto tā kā par baigo bļaustīšanos, tieksim, policija tāda un šī tāda. Viņiem ir smags darbs, un es gribētu, lai tas darbs ir labāk atalgots, lai viņiem ir labāk apstākļi. Vienīgais nevajag izmantot tos muļķīgos trīkus. Nu, tiksim, tie nav muļķīgi trīki, tie ir nekrietni trīki, es pat teikšu tā. Mans darbiņš ir tā kā klausīt policijai, un ja es klausu policijai, tad man par to nevajadzētu būt tā kā papildus sodam kaut kādam. Tas ir tā kā, es nezinu, kā tas saucās, kaut kāda varas ļaunprātīga izmantošana vai kaut kas tam līdzīgs. Tā kā, es nezinu, kurš tā dara. Es tā nedrīktu. Es beidzot esmu ticis servisā iekšā. Tagad lietas sāks notikt. Ieskatās, ka slēdzeni šodien mēs nesmainīsim, bet man vienmēr ir tracinājusi manā mašīnā viena lieta, šī te knopa. Viņa ir riektīgi nolietojusies, un viņa bija tenīs blakus sēdētāja durvīs. To mēs samainīsim šodien, bet slēdzenes rītā. Tā kā. Tas īstenībā varētu būt tāds tā kā fidget spinners dotajā brīdī, es vienkārši varētu sēdēt un klikšķināt viņu, kamēr man nav ko darīt. Es esmu ārā no servisa, bet es tikko atradu, kur Vārnis taisa ligzdu. Viņš te visu kaut kur apkārt šivarēja un mēģina atrast visādas foršas lietas, lai uztaisītu savējo ligzdu. Es zinu, kur tā ligzda, un es nevienam neteikšu. Bet man ir jāizstāst jums stāsts, nākamais stāsts. Man jāizbrauc, kur ir nedaudz tumšāks un nespīd sauli tieši mašīnā, un tad es jums stāstīšu stāstu. Es zinu, ka vispēc tam gribēju zināt, kurā vietā Vārnām ir ligzda, tad es vienkārši parādīšu, ligzda ir šeit, nu tā kā, bet ja kas jūs to nedzirdējāt no manis.
Nu tā, tad braucu mājās un domāju, kādu stāstu jums vēl pastāstīt. Nu labi, tas tāds, es pat nezinu, lai tas ir stāsts, bet vienreiz pasākumā es uzstājos, visi tā kā baigi jauki, sagaidīju viesus, parādīju šovu un tā tālāk, un pēc šovu, tad visi cilvēki jau bija tā kā, drīzā laikā jau tūlītās dosies mājās, pie manī pienāca kāda vecāka kundze, un viņi jautāja, jaunekli, vai jums tiešām patīk tas, ko jūs darat? Un es saku, nu jā, it kā es nodarbojos ar to, kas man patīk, cilvēki priecājās, es radu viņiem ilūziju, dāvinu, maģijas dāvanu un tā tālāk. Un viņi uz mani paskatījās un viņi teica, ka man ir žēl jūs. Un es vienkārši domāju, kas te notiek. Un pēc tam man pienāca kāda cita sievieta no tā visu pasākuma un viņi pateica to, ka... jā, pirmām kārtām tā vecā kundze, viņa uzreiz stādījās priekšā, kā... psihoterapeita. Nevis psihoterapeita. Ir psihologs un ir psihoterapeits, kas laikam ir tas pats, kas psihiatrs, cik es saprotu. Es īsti nezinu to atšķirību. Es zinu, ka psihologs īsti nav ārsts, viņam nav ārsta diploms, tā ir tā kā speciāla izglītība kaut kāda vai kaut kā tā. Un tad psihoterapeits vai psihiatrs. Psihoterapeits laikam ir tāds vairāk tāds... Es tā saprotu, kad viņš tā kā psihoterapeits. Es nesaprotu. Es zinu to, ka psihiatrs tevi ārstē ar zālēm. Viņš tev sien pie gultas, saka, ka tu esi traks. Viņš tev špricē visādas nomierinošās zālītes, izraksta visiem jauniešiem to prozeku un visādas tās dīvainās lietas. Jo izrādās, ja tu esi vienkārši nedaudz aktīvāks, tad tu esi ar tīviņu kaut kas nav kārtībā. Jā, sakojuši tā, psihiatri teica to, ka es esmu traks. Nē, viņi neteica, ka es esmu traks. Es gribu gulēt. Nē, viņi neteica, ka es esmu traks. Viņi teica, ka viņai ir žēl manis un sakojoši, ka kaut kas ar mani nav kārtībā un tā tālāk. Bet viņa tā lika tādu smagu uzsvaru uz to, ka viņa ir psihiatri. Un tad pēc šovu pie manīm pienāca vēl vien, nu tā kā, viņas radinieca un teica to, ko es viņu neņem prātā, jo... cilvēkam visticamāk ir tā kā kaut kāds vecums uznācis un tā, un tad, jā. Es tajā dienā biju nenormāli priecīgs, es iznācu ārā no tā pasākuma un es smaidīju līdz ausīm. Un cik bieži jums vienkārši pienāk psihiatrs klāt un pasaka to, ka jūs esat traks un jūs varat iet mājās? Vai tas nav jauki? Bet labi, tas nav tāds baigais stāsts, tas vienkārši ir mana pozitīvā pasaules uztvera un tā. Sādā gadījumā paldies jums liels visiem, ka jūs tā kā varbūt... noturējāties, cik mēs garu video esam uztaisījuši, es pat nevaru pateikt, cik daudz. Es nezinu, kā es šo visu sagraizīšu, bet šis būs visticamāk kaut kāds 40 minūšu vlogs, bet varbūt kāds no jums viņu noskatīsies un būs interesanti. Un mēs tiksimies nākamajā, tā kā parakstieties uz kanālu, mana roka ir nogurusi. Un es ceru, ka jūsu rokas nav nogurušas un jūs ieliksiet laikus, atstāsiet komentārus. Un mēs tiksimies nākamajā vlogā. Čau!